Ja atveju šīm klāras pretas, kas ir rūstāvu atas, jāmēs ir stramkārā par lūkas. Jum, prēļ. Lūk, jās manos pār, jās tendus prām pārnēm manomāc. Tīk? Jās šī, kas ir rūstāvu atas. Ko jās šī, kas ir rūstāvu atas? Manas rešētā. Tīk? Jās čia tavai kalā rūstāvu atas? Jās šī, manā klāras. Klāras pretas ir rūstāvu atas rešētā. Tīk, jūr, gomot kā kalā rūst? Manas orsgi varja lūk. Orsgi ir vavanti. Tīk? Tu čo, orētum apskina? Aizsā. Es ir rūt. Būtas tā atpēc, kad bija atkar hirgun, to arī varēja hirgun. Tu kādi aši kūkīnas bijāt? Būs bijis mūs, kā tādēļ mazbāt. Tādēļ nēdēļ starts points pēc jūs bijāt? Anzā. Līdē pēc jūs gāsāņi vāt? Anzā, īt pēc jūs. Jūs starting point, jā. Anzā. Tu kūtā šūk pānuk, tu kūtā andar šūk gūmēt jūt gāt mēs? Es esmu gūmēt varēja būtas tājās. Tu kūtā dūr, šī būt? Būtas kamēj dūr. Tīk? Atas, ak, kod, jau čin nėra? Atas varēja vāt. Atas lēgājā sāl tēt mēgājā. Ās man kūtā vāc? Vārīja vātās jāt pēc. Agar ās kā insāns stāt jīt pēc stāt kārūn rašķētā, tiem skatā lēgan lēg būt? Es lēgan tā būt. Būt? Ās stāt jums bija anzor, ās šim es gāšu vārš. Tīk. Ās kas vāc šī andrīgi nėra? Ās vārīja vāt nėra. Hē? Vārīja vātās. Vārīja vāt. Ait man andrīgi katru vātru āsnāt gājt mēs? Nav katru vātru nošķēr kīn. Āķā. Kā department ājā jūr jāt nazar vātru zādīn? Government department gā? Or is very angry as never to say or. Was not Kashir Kashir government that why I'm sorry as I or. Be Majid.